No 30. augusta līdz 9. septembrim Rīgā norisināsies starptautiskais jaunā teātra festivāls Homo Novus, kurā apmeklētājiem tiks dot iespēja apmeklēt un līdzdarboties teātra izrādēs, dejas performancēs, darbnīcās un diskusijās, lai pievērstos šī gada festivāla vadošajai tēmai – kolektīvai rīcībai. Šķiet, ka pasaule pamazām sabrūk, tāpēc mūsdienās vairāk kā jebkad mums ir nepieciešams sanākt kopā. Mums ir jāstrādā kopā, jātiecas uz kopīgiem mērķiem, lai varam atrast labākus veidus, kā dzīvot. Un mums, kā cilvēkiem, ir daudz vairāk vienam otru jāiemīl. Viens no labākajiem variantiem, ja ir kopējs mērķis, uz ko tiekties. Teātra trupa Kvadrifrons festivālā līdzdarbosies ar izrādi, kad gulošais mostas. Kā paša saka, tā ir zombiju izrāde, kurā parādās nesaraujamas draudzības saites. Šajā izrādē ir ļoti daudz dūmu, ļoti daudz stroboskopa un ir jālasa. Tas nozīmē to, ka jāpņem līdz lasāmās brilles un jāgatavojas, ka nevienmēr būs viegli. Bet tas ir tā paredzēts. Viss ir tā saplānots, viss būs kārtībā. Dzīve jau vispār ir apstākļi, kuros ir grūti eksistēt. Tā izrāde nav tāda nemokoša, ir mazliet biedējoša, bet vienkārši varbūt tāda kairinoša fiziski brīžiem. Un arī emocionāli, protams, ārprātīgi aizkustinoša. Nevarētu teikt, ka šī izrāde ved ārā no komforta zonas, bet viņa liek sāsināt savus jutekļus dažādos veidos. Un tā ir izrāde, ko, man liekas, katrs skatītājs piedzīvos diezgan dažādi. Man liekas, ka tā izrāde varbūt pat vairāk ir tāda pieredze nekā izrāde. Tāpat šajā gadā ir uzrunāti 177 Latvijas skolēni vecumā no 8 līdz 10 gadiem, lai veidotu Rīgas grāmatu, jeb ceļvedi, kurš balstās uz bērnu pieredzēto un pasaules uztveri. Mēs bieži vien aizmirstam par to, kā cits skatās uz pasauli, un tas viss nevienmēr ir kaut kas skaists, tāpat arī skaistums nevienmēr ir tur, kur tu to esi gaidījis. Tā var būt vecmāmiņa, kur dzīvo blakus dzīvoklī, tāpat tie var būt ziedi, kuri uzied tikai noteiktā gada laikā, tāpēc grāmatā apkopots milzīgs pozitīvisms. Noslēgumā gaidāms simpozijas, kurā 10 valstu pārstāvis spriedīs par iespēju veicināt kopienas iesaisti un līdzdalīgas mākslas prakses. Un Zvejnieks un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.